Ļoti cienījamā saimnes priekšsētājas skundze, ļoti cienījami augstu godātie deputāti. Šodien ir 6. Diena kopš palestīniešu islāmistu teroristu Hamas grupējumu uzbruka Izraēlē. Nogalināto skaits Izraēlā 6 dienās sasniedz 1200, bet cietuši ap 3300 cilvēku. Izraēlas uzlidojumos Gazas joslā nogalināt vairāk nekā 1130 cilvēku. Pirmo reizi 50 gadu laikā Izraēla paziņojas, ka ir kara stāvoklī. Pasaulē un arī mums būtu jābūt nepārprotamiem savā atbalstā Izraēlē pret Hamas. Terorakti, kas vērsti pret civiliedzīvotājiem gan Izraēlā, gan jebkurā citā pasaules daļā, ir nicināmi un nosodāmi absolūti. No cilvēku nolaupīšanas līdz nevainīgu civiliedzīvotāju nogalināšanai tik brutāls darbības ir vispārēji jānosoda, atmetot kultūras vai politisko relativismu. Ir universālas patiesības, kas mums ir jāievēro. Tās balstās mūsu pamatvērtībās. Protams, ir nepieciešama niansētība un intelektuāla pazemība, kad saskaras ar sarežģītām parādībām, tostarp tuvo austrumu konfliktu izcelsmi, dažādu politikas virzienu izvērtēšanu un ilgstošu risinājumu meklēšanu. Debates par katru no šiem jautājumiem ir absolūti leģitīmas, cerot, ka domstarpības novedīs pie dziļākas izpratnes un iespējams pat pie risinājumiem. Tikmēr, Izraēlai tāpat, kā jebkurai suverēnai valstī, ir jāaizsargā savu pilsoņu no terorismu. Reaģējot uz terorismu, nepieciešama precizitāte un skaidrība. Un līdzekļiem, ko mēs izmantojam, sākot ar līdzekļu, kas varētu netieši veicināt terorismu aktivitātes, pārvērtēšanu un beidzot ar diplomātisko kanālu izmantošanu konfliktu risināšanai, ir jāatspoguļo mūsu kopīgās vērtības. Tās arī tiecamies atspoguļot ar šo saimes paziņojumu, kuru tekstu es tagad jums nolasīšu. Latvijas Republikas Saime, pieminot 2023. Gada 7. Oktobra rītā terorista organizācijas Hamas uzsākto masveida koordinēto uzbrukumu Izraēlai, norādot, ka no Gazas joslas uz Izraēlas pilsētām dažu dienu laikā raidīts tūkstošiem raķešu, bez izšķirības vēršoties pret civiliedzīvotājiem un skaidri demonstrējot nodomu nodarīt pēc iespējas lielāku kaitējumu pēc iespējas vairākiem cilvēkiem. Uzsverot, ka Hamas īsteno Izraēlas civiliedzīvotāju masveida nogalināšanas un nolaupīšanas akcijas, dažu dienu laikā nogalināja jau vairāk nekā 1000 cilvēku, tostarp bērnus un pat zīdaiņus, kā arī nolaupīja simtiem militāru personu un civiliedzīvotāju, tostarp arī seniorus, bērnus, pat veselas ģimenes, kas vēl šobrīd atrodas Hamas gūstā. Atgādinot, ka vēršoties pret civiliedzīvotājiem, to nogalināšanu, aprūpas liekšanu, ievainotajiem, nolaupīšanu un ķīlnieku sagrābšanu aizliedz starptautisko tiesību normas, tostarp Ženēvas konvencijas, starptautiskā konvencija pret ķīlnieku sagrābšanu un citas. Paužot bažas par citu reģionu valstu, tostarp Irānas, iespējamo iesaistu un atbalstu Hamas uzbrukumu plānošanā un īstenošanā. Atgādinot to, ka Irāna īsteno destabilizējušas darbības tuvajos austrumos un to apkaimē un sniedz politisku, militāru vai finansiālu atbalstu valstiskiem un nevalstiskiem spēkiem tādās valstīs kā Sīrijā, Irākā, Jemena un Libāna. Tostarp arī nodod balistiskās un spārnotās raķetes, bezpilota lidaparātus un citus modernus ieročus, kas iespējams izmantot arī Hamas uzbrukumā Izraēlai. Norādot uz to, ka Irāna jau ilgstoši finansē Hamas un ir publiski paudusi apņemšanos iznīcināt Izraēlu kā valsti. Pauž nelokām un stingru atbalstu Izraēlas valstī un solidarizējas ar Izraēlu, uzsverot tās tiesības un pienākumu saskaņā starptautiskajām tiesībām aizstāvēt sevi pret šādiem vardarbīgiem un masveidīgiem uzbrukumiem. Kategoriski nosoda Hamas veiktos teroristiskos uzbrukumus Izraēlas valstī un tās iedzīvotājiem. Pieprasa, lai Hamas nekavējoties izbeidz vēršanos pret civiliedzīvotājiem, kā arī uzbrukums civilajai infrastruktūrai un atbrīvo visus ķīlniekus. Aicina Eiropas Savienību nekavējoties stingri reaģēt uz šo starptautisko tiesību pārkāpumu, nosodot Hamas un citu teroristisko grupēju noziegumus, kā arī novērst jebkādu finansiālu atbalstu nokļūšanu šādu organizāciju rokās. Aicina Eiropas komisiju iekļaut Eiropas Savienības teroristu sarakstā Irānas revolucionārās gvardes korpusu un tā atzars. Lai sankcijas tiktu piemērotas visām personām, kuras saistītas ar Irānas režīmu sniegtu atbalstu terorismam tuvajos austrumos un citvietu. Uzsver, ka drošības un humānajai situācijai turpinot sāsināties, visām pusēm ir jāievēro savas saistības saskaņā ar starptautiskajām tiesībām. Mudina starptautisko sabiedrību paust atbalstu Izraēlē, nosodīt terorismu darbības un konsekventi pieprasīt starptautisko tiesību normu ievērošanu. Atgādina,
ka ir kritiski svarīgi panākt ilgstošu un ilgspējīgu mieru tuvajos austrumos, tāpēc jāapstiprina ieguldījumi tuvo austrumu mieru procesā, kas iestanojam sarunu ceļā, virzoties uz iecerēto divu valstu risinājumu saskaņā ar apvienoto nāciju organizācijas rezolūcijām, starptautiskajām tiesībām un iepriekš noslēgtiem nolīgumiem. Paziņojuma beigas. Cienījamie godātie kolēģi, aicinu ārlietu komisijas vārdā atbalstīt sagatavoto Saeimas paziņojuma projektu. Paldies!